Šogadējā Lauku dienu Jožos svin savu 10. gadu jubileju. Abi pasākumu krustāvi tiek īpaši godināti. Dalībnieku un apmeklētāju pulks kā allēš patīkami kupls, Latvijas labākie un izdarīgākie ir savu uzdevumu augstumos. Pasākumu vada kā ierasts Normunds Laizāns, bet muzicē lauku muzikanti. Gaida garšīgs mielas un veiksmīgākos arī balvas. Dodamies tikties ar dalībniekiem. Gunvaldi, esam tavos laukos. Ļoti cerīgi, plašums ir liels un ļoti daudz viesi sabraukuši pie tevis. Man patīk, ka tas ir izdevies jau pirms vēl atklāšanas, ka ir tik daudz viesu, ka ir tik daudz interesantu, un arī kompānija ir vairāk nekā citu gadu. Jo nekas jau vēl nav nokults, un pateicoties tam, ka sējam ziemas miežus, vienmēr varam ap šo laiku plus mīnus kādas dienas sarīkot šīs lauku dienas. Ko tad tiem saimniekiem gribētu ieteikt, jo viņi jau atbraukuši pamācīties šeit? Katram saimniekam gribētu ieteikt, lai viņš atrod to, ko viņš visvairāk ir meklējis savās tehnikās, tehnoloģijās un strādāšanas paņēmienos. Un ceru, ka arī šeit atradīs. Un varbūt viens otrs aizbrauks mājās tieši ar to, ko ir meklējis. Pirmkārt, jau liels sveiciens ir jubilejā, 10 gadi. Paliekam lielāki, daudz lielāka interese un personīgi man ir tikai prieks, ja, jo es daudzreiz esmu teicis, varbūt atkārtošos, bet, teiksim, kad tu esi viens, teiksim, tu nevari aicināt tik lielu draugu pulku, bet, kad mēs esam kopā visi šeit, gan partneri, gan konkurenti, pilnīgi atklāti un droši manā skatījumā, ka tas ir ļoti pareizi un ļoti skaisti, un mums ir šī iespēja parādīt mašīnas darbībā cilvēkiem, kā mēs redzam, šodien arī ļoti liela interese. Par 10 gadiem daudz vai maz, kā es teicu, bet droši vien, ka tas ir jau kaut kāds normāls vecums. Un ceru, ka ar šo tā diena nebeigsies, ja, kad turpinājums sekos. Attīstības process ir liels, es domāju, ka šeit arī tehnikas vienība, dažādība. Kā tu pats arī vērtē savus šos partnerus? Jā, tehnikas ir daudz, pagājušajā gadā bija vēl vairāk, bet no pagājušās gada pieredzes mēs mācījāmies daudz ko atkal, kad nedrīkst tik daudz tehnikas vienības rādīt. Un šogad mēs esam fokusējušies tikai uz augsnes apstrādi, un tikai katra kompānija prezentē 3 agregātus, kurus viņi uzskata par aktuālākajiem. Ja? Un nestoties uz to, jau šobrīd mēs skatāmies, kad ilgi jau notiek šī tehnikas demonstrācija. Ja? Tā kā domāsim, kā mēs nākošgad to visu darīsim. Vai tā būs sējas tehnika vai kaut kāds miks. To dzīve rādīs, ja? Bet katrā ziņā man ir ļoti liels prieks, ka cilvēkiem nestoties uz to, ka varbūt, ka tur Telšu pilsētiņā ir citas aktivitātes, ja? Ir ļoti liela interese tieši redzēt uz lauku, paskatīties, izvērtēt, kā katra tehnikas vienība strādā. Un atkal nākošā Eiropas fondu kārta nav aiz kalniem, ja? Tā kā, šis atkal ir īstais brīdis izvērtēt, izsvērt un pieņemt pareizo lēmumu, iegādāties pareizo tehniku. Atgriežot pie vādes, kāds tu izvēlējies no savas puses piedāvāt? Mēs prezentējam karjeru diskus un 2 lobītājus. Absolūts jaunums tirgu Opus lobītājs un nedaudz jau vecāka mašīna, kur ir 2 gadus tirgu. Tas ir Ugains lobītājs Swift. Patīkam, ka kārtīgi saimnieki atrod laiku uz tādām kārtīgām lauku dienām arī atbraukt. Jā, ņemot vērā, ka mēs esam tālu gabalu braukuši, visus 400 km, un mums tomēr Latgalē vēl labības novākšana vismaz 10 dienas vēl principā nesākās, tad mēs varam izmantot praktiski šīs sezonas pēdējās lauku dienas apmeklēt. Kā tu pavērtē Jožs, ne pirmo gadu tas šeit? Jā, Jožos jau 10 gadus viss te notiek. Mēs varbūt ne katru gadu esam bijuši atbraukuši, bet cenšamies. Vismaz reizes 5-6 tiešām esam bijuši un arī daļai ar kolektīvu paņemam arī vīrus līdzi, lai paskatītos, kā Jožos strādā, kā viss notiek. Un patīk Jožos tas, ka šeit notiek tieši reāli darbā tehnikas tās visas lietas.
un reāli demonstrējumu ar konkrētām tehnikām, konkrētos dziļumos, izskaidrojot visu, ir ko salīdzināt katrā ziņā. Tu jau ar tie partneri daudz, tā kā tev ir arī tā palete, ko skatīties. Ir palete, ko skatīties, jā, paši mēs strādājam gan ar vādēšana agregātiem, gan ar Amazoni, un tas mums ir arī pamatā augsnes apstrādē. Un, teiksim, ir ko salīdzināt, ir ko pavērtēt un paskatīties arī, ko citu piedāvā. Tu ar Viļānu lauku dienās biji savā pusē, kā to novērtēji, kā viņi pastrādāja? Jā, Viļānu lauku dienas tās mums ir krietni tuvāk. Mēs tā braucam, skatāmies, un arī tur ir savi ieguvumi, tur ir arī lauku demonstrējumi, tas ir, kā saka, izmēģinājumi lauki, plus iet tehnika. Bet šeit Jožos, tieši, ko es arī iepriekš uzsveru, patīk tas, ka šeit ir realitātē tehnikas salīdzinājumi, teiksim tā. Tas ir tas svarīgākais arī. Bet ar tiem saimniekiem, kuri atraduši laiku, man teikt pamācīties, patestēt, jo tūlīt darba turpināsies. Tāpēc arī saku, pirms lielās tās ražas novākšanas un nākošā gada sejas, tas ir tas moments, kur atbraukt, bišķi atvilkt telpu un paskatīties un pavērtēt. Zemniekiem ir jāsabrauc un vispār ir vērtīgs tās visas lauku dienas, jo pēc tam mums ir darba cēliens uz 2 mēnešiem, ka mēs viens otru principā neredzēsim. Acīm redzot, visiem kopā tikai ir spēks, lai runātu ar tiem, kas pēc tam šo produkciju pirks. Tikai kopā ir spēks. Tā īstā reize, kad ritīgi vilcēji varēja parādīt savu spēku. Jā, labdien tiešām visiem. Prieks būt, ka esam šeit pirmoreiz lielākā sastāvā, Jožu dienā. Intrak Latvija, gan Ferguson traktori, gan kombains, gan Manitou tehnika, gan būvtehnika. Jā. Un arī mums ir vairāk kā 10 vienības, ko arī rādījām, demonstrējām, kultivātors, rugāns lobītājus, teiksim, un tiešām prieks būt šeit kopā ar jums visiem, diezgan jubilejā, kopā ar Gunvaldu un Ivaru. Tā kā tiešām liels diena. Nu, varbūt uzsver kāds akcents to, ko mēs rādījām. Tad demonstrējām mēs tādu Dalbo veldni, Maxirolu, teiksim, darba platums 6 metri. Tas ir ļoti vērtīgi, teiksim, tad, kur tev zemes apstrādes darbos, teiksim, ka tev zeme jāsablietē, akmeņus izspiež ārā, teiksim, jā, tāpat sliegs nogalina, teiksim, un viņš ir pirms sējas, vai arī pēc sējas izmantojums, teiksim, jā, un ļoti viegli nevajag jaudīt traktoru, pietiek 230 zirgiem ar to apstrādājot. Kā arī rādījām Kongshildi, īstenībā pēc ilgu gadu pārtraukuma pirmoreiz, jā, Intrak to rādīja. Man liekas, ka nav pat uz zemnieki redzējuši Kongshildi tehniku darbībā kādu pēdējos 5 gadus. Un bija rugāns lobītājs, jā, kas ir par darba platumu 5,4 metri. Precīzās dziļuma kultivātors, kas sagatavo jau zemi sējai, pilnvērtīgi vienā gājienā, teiksim, jā, gan paceļ augšā, gan, teiksim, jau uzrušina, un arī turpinātā rullis tāpat ir, jā, kas to visu sagatavo sēja kvalitīvi. Un vēl pēdējo, ko mēs rādījām, Kongshildi, tas bija dziļinātājs, jā, rugāns lobītājs, jā, kas, teiksim, ir ļoti noderīgi, ka jau ir nokults, jā, lai to var sagatavot jau arī sējai, teiksim. To visu rādījām, demonstrējām, ir pieteikties varat uz demonstrācijām pie mums, Intrak. Intrak ir servis pieejams 24 stundas diennaktī, jā, rezerves daļas, jā, visā Latvijā. Tuvākā vieta Saldus filiāli, kur agricentrs mums ir, jā. Protams, bez tā visi jaunumi, jā. Vēl mums jaunums ir jauns traktors. Sērija F5713, jā, kas ir ražota šogad, un iegūst tituli, jā, kā labākais traktors darbam. Visāda veida lokopībā, teiksim, mazās saimniecībās, jā, frontāli iekrāvēji. Tā kā tas arī pirmo reizi apskatām šeit, mūsu Jožu dienā. Saimnieki bija daudz, skatītāji, vērtētāji, testētāji. Visiem bija iespējas ar jums tikties un arī pašiem redzēt darbībā visu to. Jā, tiešām paldies par lielo interesi. Mēs tiešām negaidām, ka daudz cilvēku bija uz demonstrācijām. Ļoti daudz gribēja kombainu apskatīt, jā, kas ir šis jaunums, jā, mazs, manevrēt spējīgs, pa labu cenu. Tas, ka viņš vienkārši mehāniski saprotams, jā. Un paldies par zemnieku interesēm. Tiešām daudz kontakti ir, un tagad arī īstenībā sāksies kombainu demonstrācijas, jā, tā kā, ja kāds grib redzēt Ferguson kombainu darbībā, jā, tad arī var laipni aicināt pie mums uzrunāt vairāk. Mēs esam ar pieejami, zvaniet, brauciet ciemos. Garām mailes, tūkstoši veidus sākt, tūkstoši sapņu bējā palaist.
Tūkstot reizes sāp, tūkstot tumšu ēnu karo. Vai tūkstot ir par maz, vai tevi varu saukt par savu? Monsanto šogad ir Jožos kopā ar Vāderšadu, un šoreiz šis ir 10. pasākums. Un paldies Gunvaldim par uzņēmību vēl joprojām sakārtot apstākļus, jo, kā mēs zinām, mēs stāvam uz nokulta Ziemaskvieša lauka. Un jaunā raža jau ir apcirkņos. Prieks redzēt ir arī to, ka mūsu dalībnieku pulks ir kļuvis lielāks. Protams, arī apmeklētāju skaits ir kļuvis plašāks. Proti, tad arī firmas ir pacentušās, lai parādītu savus beidzamos jaunumus un labākos produktus un, protams, inovatīvākās metodas. Monsanto kopā ar Vāderštadu un precīzāk šī gadījumā Roundups kopā ar Vāderštadu minimālās augstas apstrādes tehnoloģiju. Proti, tad mēs sniedzam ilgtermiņa risinājumu audzētājiem, graudaugu audzētājiem, rapšu audzētājiem, mūsu zemniekiem, klientiem. Tad tā ir augsnes apstrāde, nezākļu iznīcināšana un augstāko ražu iegūšana ilgtermiņā. Saimnieki un lauksaimnieki ir jau novērtējuši, kuras kompānijas ne tikai pārdod un aizmirst par viņiem, bet arī nodrošina gan servisu, gan proti arī atbalstu. Un šī gadījumā es domāju, ka šis savienojums Monsanto, Roundup un Vāderšada ir vienkārši lielisks. Saliekot dārgās iekārtas uz lauka, jebkurš gala lietotājs var novērtēt, kas viņam varētu būt vislabākais, visinteresantākais un, proti, arī noderīgākais. Šī gadījumā paldies arī pārējiem tehnikas ražotāju pārstāvjiem, ka viņi piedalās šī pasākumā. Un paldies vēlreiz Gunvaldim, saimniecībai Joži par doto iespēju un lielisko iespēju mums šeit būt šodien un, protams, arī būt turpmākos gadus. Paldies! Cik darba dziļums šajā vietā ir 22 ieregulēts. Vajag dziļāk, protams, tas ir ļoti ērti. Lielākā lauku diena Jožos, un redzam, ka traktors ir šeit. Ne jau tikai kurzemnieki un zemgales, zemnieki lielākie brauc šeieni, bija arī ļoti daudz cilvēku no tās pašas Vidzemes puses, arī no Latgales. Tas arī priecē un katrs grib šeit ieraudzīt kaut ko jaunu. Protams, ka arī šeit šodien bija demonstrācijas ar lauksaimniecības agregātiem, bet mēs arī baudījām neviltot interesi no zemnieku puses, tā kā bija arī ko parādīt. Jo šajā Jožu pasākumā mums ir atvestas 3 tehnikas vienības, ir teleskopiskais iekrāvējs, universālais ekskavators un kāpurķiežu ekskavators un arī, protams, ģenerators. Daudz šīs tehnikas saimniekiem pašiem savā saimniecībā. Par cik septembrī ir plānota atkal kārtējā Eiropas atbalsta fonda kārta un, protams, ka cilvēki jau sāk jau laicīgi interesēties, ievākt informāciju un tāpēc mēs arī esam šeit. Viņiem jāizlēma, bet šī stabilitāte ir ļoti pārliecinoša. Vislabākais variants, lai pieņemtu gala lēmumu, ir šo tehniku notestēt savā saimniecībā, un to mēs arī darām. Un paralēli visiem šiem lauku darbiem iet demonstrācijas mums ar universāliem ekskavatoriem un arī ar teleskopiskiem iekrāvējiem. Par cik arī tūlīt tuvojās graudu kulšanas sezona, tad es domāju, ka būs visnotaļ liela interese arī par teleskopisku iekrāvēju, kas ir neatcerams palīgs tīri graudu pārkraušanai un tam līdzīgiem darbiem. Tā kā laipni lūgtum, droši varat pieteikties uz demonstrācijām, vienosimies pa laikiem un būsim klāt jūsu saimniecībā. Lai viņiem vēl neaizmirst arī par konkursu, jo labākiem operatoriem jābūt pie jums klāt lielajā konkursā. Protams, arī šajā gadā būs kārtējās operatora sacensības, kas norisināsies no 5. līdz 9. septembrim, un pieteikšanās ir līdz 15. augustam. Tā kā vēl var paspēt. Vēl var paspēt, un visi, kas jūtās par sevi pārliecināti, jeb grib apliecināt savus spējas un varēšanu un spēkus, tā kā laipni lūgtum, varat pieteikties mūsu mājaslapā www.vitraktori.lv, un tur jūs atradīsiet arī pieteikumu anketu. Vai arī droši varat zvanīt kādam no tirdzniecības pārstāvjiem. Sacensība būs varena spraiga, interesanta, un katrs varēs pierādīt savas spējas un prasmes līdzvērtīgu cilvēku pulkā. Desmit gadi Jožos, un tā ir liela lauku diena Kurzzemes pusē.
Mēs esam šeit 3. gadu, un man liekas, šī joža diena ir uzņēmusi vēl lielākus un labākus tos apgriezienus. Liels paldies gan Gunvaldim, gan arī Hivaram Keviešānam par šo ideju. Un es domāju, ka tas pats galvenais ir tas, lai zemnieki šeit var atbraukt un redzēt dažādu tehniku darbībā un novērtēt. Nu, ķeramies klāt uzreiz, ko mēs rādām, tad mēs visi skatāmies, kas notiekās ar tavējo piedāvājumu. Jā, tātad šo lauku dienu moto ir Rugainas apstrāde, un tā kā mēs pārstāvam Deutz-Fahr brendu, Deutz-Fahr zīmolu, tātad mēs startējam ar Deutz-Fahr traktoriem. Un šodien mēs augsnes apstrādē rādījām Gregoru Besondu RV maņmērsēju arklu ar jauno Andepak pakotāju, kuru izmantojot, mēs varam samazināt gājienu skaitu un praktiski uzreiz pēc aršanas varam sēt. Otrs agregāts, ko mēs rādījām, bija daudziem jau ļoti labi zināms un ļoti labi strādājošs Latvijā Rugainas kultivators Kokerling Vektor. Un bez tā, jā, mēs arī šeit esam atveduši gan Kokerling Ultima sējmašīnu, gan Kokerling diskus. Laba aruma pats pamatu uzdevums ir sagatavot sēklas gultni. Sēklas gultni sākās ar arklu, ar aršanu, ja mēs izmantojam šo tehnoloģiju. Un tātad, ja mēs labi uzaram, mēs varēsim izveidot labu sēklas gultni, iegūsim labu ražu un tātad labus ienākumus. Nu, kā tiek sabiedrīts, jau pēc kādiem 3 gadiem noteikti jāpār, tas ir skaidrs. Nē, jā, protams, jā. Dažādas ir šīs tehnoloģijas, dažādas ir šos saimnieku viedokļi par šo, bet es domāju, ka bez aršanas pilnībā nevar. Otrs agregāts, tātad Rugainas kultivators. Šis agregāts ir, manā skatījumā, arī ļoti universāls, ja vajag, teiksim, ātri iestrādāt augu atliekas un uzreiz pēc tam doties sēt. Šis agregāts arī ļauj iekonomēt līdzekļus, arī, teiksim, samazinot šo vairāk operāciju skaitu tīrumā. Tāpat ar šo Rugainas kultivatoru strādājot sekli var pēc rapša izprovicēt rapša dīkšanu, tāpat arī citu nezāļu dīkšanu. Arī to pašu var darīt pēc kviešiem. Un pēc tam, teiksim, uzart šo lauku, ja tas ir nepieciešams. Un tas ir atkarībā no tā, kādu kultūru jūs esat gatavojies sēt. Tagad pats galvenais ir kulšana, un pēc tam jau nākošais būs jaunās ziemājas sēšana. Tā kā šis būs ļoti, ļoti saspringts periods saimniekiem, un taisni pirms šī lielā darba cēliena ir svarīgi parādīt šos agregātus, lai katrs var atcerēties. Un drīz jau mums atkal ir priekšā kārtējais Eiropas Savienības fondu apgūves periods. Šīs apmācības ir īstā laikā. Jā. Mēs varam dot konsultācijas, mēs varam arī, tas, ko aicinam un piedāvājam saimniekiem izmēģināt savu tehniku savā saimniecībā konkrētos apstākļos, jo daudz uzskata, ka viņiem varbūt augsne ir vissmagākā vai akmeņi visstiprākie. Tas ir būtīgi. Jā, mēs to nenoliedzam. Ne tikai jūsu klientiem, bet visiem. Visiem tas ir, tā dara visi. Un, mēs esam arī auguši, mums ir reģionos nākuši klāt vairāk reģionālie pārdevēji, un darba apjoms palielinās. Kā jau es minēju, pašā sākumā mēs esam kļuvuši Deutz-Fahr zīmolu pārstāvi Latvijā arī. Tas ir traktoru tehnika, kombaini, kurus arī laižam darbā, nostiprinam servisu un strādājam uz to, lai mūsu klienti būtu apmierināti. Labi sanākt visiem kopā, parādīt vienam uz otru, paskatīties, redzēt, kā strādā agregāti. Un tie, kuri tiešām interesējās par šo lietu, tie zemnieki arī apmeklē šīs lauku dienas un skatās. Lai šonakt varam baudīt dzīvi un brīgus ņemt, ko tā mums dod. Hei, mazā!
prasās aplausus arī mūsu muzikantiem, kuri visu dienu šodien izslēdēs tos, kuri būs noguruši no darba, dunas un nāksiet te padejot. Jā, sapratu, kas tā par brīnišķīgu iespēju padejot tādā rugājā. Sen neviens to nav darījis. Paldies, ka jūs esat tik daudz, cik esat, ka šeit sanākuši. Es gribētu, lai mēs visi kopā šodien uzgavilējam mūsu jubilāra vadis tad Latvijā 10 gadi! Nu, ja jau dzimšanas dienas ballīte, tad kā pie dzimšanas dienas ballītes normāli piederās arī dāvanas pasniegt. Un mēs ar kolēģi Hardīnu nolēmām, ka mēs tās dāvanas gribam pasniegt šodien 2 cilvēkiem. 2, kas patiesībā kurus atļaušos nosaukt par šī pasākuma idejiskiem krustēviem. Un viens no viņiem ir Jožu saimnieks, es domāju, ar saimnieci kopā. Un otrs idejiskais krustēvs ir ļoti koleģiālais kolēģis Tehnikas asociācijā Ivars Keviešāns. Ivar, kurā teltī tad galdiņš klāsies ar to smuko galdot šodien? Tur, jā? Sijā eņķe, miņķe, meņķe, piņķe. Rokrakstījums tautieši, mīļie zemnieki, tā kā dakteriem. Šim rakstītājiem noteikti pamat izglītība ir medicīniskā. Tā, ja neviens nekliedz, skaidrs. Ņemam nākošo. Zemnieks saimniecības skudras. Nu nāc, ja tu no skudrām nāk, ja var tik lēnu kā skudra. Zin, kā tā dziesmā, tu tikai skudru nesamin. Viņš ir pirmais, kas šodienas loterijā kaut ko ir vinnējis, aplaus viņam. Zemnieks saimniecības sniedzējs, autiņš būs tik mirdzošs un spīdīgs. Brīnišķīgs nosaukums zemnieku saimniecībai aizvēji. Lūdzu aizvējiem, lūdzu. Kokles zemnieku saimniecība, Bauskas novads. Kokles. Reku skrien. Šitā smaidīgā no koklēm. Kā jūs tā protat pieskaņot savu tērpa krāsu pie šķidruma krāsas? Lūdzu. Nu. Jumpravnieki, Jaunpils pagasts, no savējie, tak tepat tuvumā. Zemnieku saimniecība laši. Laši. Lasis jau pie skatuves. Zināja, ka te jābūt, ja? Lūdzu, nemaz neticēja. Evals Garjānis ir? Wow! Evals tik priecīgs pagaid, vēl man jāsmien pakartē dāvanē, Tev mašīņš ir? Protams, tā būs ko ieliet. Zini, kurā caurumā jālēj? Tu tāds saprāt, izskati, daudz svarīgi. Zemnieku saimniecība braki. Ir no brakiem kāds? Redz, būtu noticējis, no? Reku īstie braki atskrēja. Bet redz, kā tie latvieši prot ar pārliecību melnot acīs skatoties. Nu, redzēt, tev visus uz tā dāvana iesaiņam rakstīts skats. Šitais baigi es skrējējis. Nu jā, ja tam vienam ir vielis, tā šitam reku būs pilns komplekts. Zemnieku saimniecība Kalnāras, Jēkabpils novads, Ignājs pagasts apģērbs. Zemnieku saimniecība Jaunbērzi Dobele. Skrien uzmanīgi! Brīnišķīga aploksnīte, kur rakstīts Neste dāvana kartē. Rīga, Valsts iela, visā Latvijā. Neste, lūdzu. Baloži Saldus novads. Zemnieku saimniecība Baloži. Beidzot balots atlidoja. Tā lāsīti turi. Super, gandrīz nokavēja. Dāvana kartē no Neste. Mēs viņus izvilkām, mums ir palikusi tikai viena dāvana, vai ne? Nāk sijā lāsītes. Un līdz ar to jāsaka, ka ticiet vai ne, jūs esat vinnējis gan akordionu, gan to aparatūru, kas ir uz skatuves, gan visu skatuvi. Nē, jūs sijā lāsītes, Veldzēs, Zantes pagasts, Skandavas novads, esat vinnējis galveno balvu nedēļas nogali Spā kurortā Mārcienas muīžā. Tur iekšā viss ir uzrakstīts, visus sīkumus pie paša Ladestāda izpildu direktora Latvijā. Ivara Keviešana, un uzreiz redz intervijā. Tomēr, kā jūtās, kāds pulss, kāda sirdsdarbība. Kāds ir tās sajūtas, ka tu esi šo galveno balvu šādā laikā? Cik tas ir? Viena trešdaļa. Neaprakstāmas. Vienkārši neaprakstāmas. Pirmā reize kaut kas tāds. Lauku muzikantu 2 piekdaļas. Šādā vietā. Super, vienkārši super. Īstā reize atbrauc. Tieši tā, īstā reize, īstā laikā, īstā vietā. Nu, kā tu arī vērtē tomēr šādu lauku dienu? Es vērtēju ļoti pozitīvi. Liela izvēles iespēja, iespaidi ir daudz un dažādi.
Noderēs saimniecībā. Noderēs, viss noderēs. Liels paldies! Veiksmīgi esam tos 10 gadus ar Vāderstadu un šo lauku dienu maratonu kārtīgi pavadījuši šodien. Īstenībā jau lauku diena šeit notiek 11 gadu. Ar Vāderstadu tā ir tikai 10 gadu jubileja. Un šodien ir tā jubilejas reize. Un kā redz, lauku dienas izdevās. Laiks mums lutināja, nebija ne pa karstu, ne pa augstu. Jūtu, ka viesi ir apmierināti un viss ir noticis. Štoks arī mazliet pamainījis uz 10 gadu jubileju, pilnīgi svaigs, jauns, jā. Visi samācījušies, citi arī tāpat kā pēc tavu piemēru jau staigā, vai viņi saprot, ko viņi dara, tas ir savādāk. Nezinu, katram savs instruments, šis ir mans instruments. Vajadzība īpaši nav, bet vienmēr ir klāta. Nu jā, citi skaņo klavieres, citi laukus pieskaņo un mācās. Es ar šo pārbaudu gan lauku, gan mašīnas, gan pārējo. Tagad jau sākasies te darba, arī raža tomēr jānovāc. Vēlējums ir tāds, ka raža jau ir aizsākta vākt, jau iet jau tālu, jāsāk domāt par sēju, kur vairs par kulšanu. Tam ir jānotiek jau. Jo, kā saka, ko sēsi, to pļausi. Svarīgi rudenī, labi iesēt, lai izdodas.